Labrīt, jā, prieks redzēt no aizdītā gada vasarā dzīmē tiešām šī ideja par labdarības koncertiem, jo skaidrs, ka mūsu atbalsts un arī vēlme palīdzēt Ukrainai nedrīkst mazināties. Beāte, nu kādu virsmēju tomēr ir izvirzījuši biedrība tavi draugi šīs vasaras koncertiem? Tāpat kā pagājušo gadu mums katram koncertam ir savs mērķis, šogad pirmais no diviem koncertiem ir veltīts maskēšanās tīkliem, un ja pagājušo gadu mums bija tā ideja par to, ka nākot uz koncertu, kā ieejas maksa ir ne tikai finansiāls ziedojums, bet arī šīs te mantas, gumijas zābaki, atpagatavojamās zupas, un kas nu vēl mums tik tur pagājušo gadu nebija, tad šogad akūti nepieciešama ir tieši nauda šiem te maskēšanās tīkliem, jo tur ir jāiegādājās materiāli, kurus tā vienkārši iet veikalā un nopirkt nevaram, nes ne jūs. Tāpēc mēs pirmo koncertu veltam tieši tam, jo šobrīd ir pasūtīti ļoti daudz tīkli uz priekšu, un mums ir jāspēj viņi ātri sagatavot. Darbnīcas notiek divas, nu jau trīs reizes nedēļā, un būs iespēja arī uz vietas Ankāras Aurētos pašiem pamēģināt, kā tad tas izskatās un kam tad tā nauda tieši ir vajadzīga. Mm-hmm. Cik viegli vai grūti ir sarunāt, pierunāt mūziķus uzstāties šajos koncertos? Šos konkrētos? Vispār. Nu, es teikšu tā, ka mēs tā mazliet gudri gājām ar to koncertu ideju, jo mēs viņu ielikām tādā dienā, ka tīri teorētiski mūziķiem ir tāds diezgan brīvs laiks. Pagājušajā gadā tās bija otrdienas, šogad tās ir trešdienas. Tad mēs tā kā esam atraduši to zelta vidusceļu ar tādu domu, ka varbūt tad viņiem ir gan vairāk laika, gan vairāk iespēju. Bet tie nav tikai mūziķi. Tas ir viss tas, kas ir nepieciešams, lai tad tas mūziķis tā skatos varētu uzkāpt. Arī tur vajag, lai mums ir šī te iespēja, lai ir kāds, kurš pasaka, jā, tai trakajā idejai, kura mums šogad ļoti ilgi, es teiktu, mums nācās pašiem sevi pārliecināt par to, ka mums šogad būs koncerti, un mēs paši bijām mazliet sabijušies, jo ir jau tik ilgs laiks pagājis, un gan jau, kad visi citi būs mazliet piekusuši, bet daži mūziķi nedomājot teica, jā, vēl pirms laikam bija savā starpā sarunājuši, un tad... Nu, tādu mums ir gadījies, kad ar mums ir tikai paši labākie. Jā, un arī grupa Mūda nav piekusuši šajā vasarā un uzstāsies rītvakar koncertā. Jāni, kas ir grupas tā galvenā ideja būt tur, uzstāties, vēstīt arī visiem tiem, kas turpina un joprojām arī turpinās atbalstīt? Nu, jāsaka tā, ka tā nav pirmā reize, kad mēs piedalāmies pasākumā, kas ir veltīts Ukrainas atbalstam. Tas jau notika pašā kara sākumā, kad mums bija rap festivāls viens, kas bija veltīts tieši šādam nolūkam. Bet tas nav kara kontekstā. Mēs vienkārši esam tādi cilvēki, kuri vēlās pasaulē veicināt to labo. Un, jā, ir tik daudz vienkārši tādas negatīvas lietas katru dienu, ar kurām mēs paši saskarāmies un ar kurām nāk saskarties daudziem mūsu līdzcilvēkiem. Un kāpēc nu, neveicināt to labo pasaulē? Un tas arī, tā arī ir vienīgā galvenā ideja tur. Nav ziļāk jārok. Mm-hmm. Henri, vai tā programma koncertam ir jau pilnībā gatava zināt, ko spēlēsiet? Kā izlēmāt? Aptoni ir jāflēl. Mēs ar Jāni vienmēr zinām, ko mēs uzreiz varam nospēlēt. Palielam ir, varētu teikt, ka ir gatava. Jā. Bet tā reakcija bija labi. Beāte smējās, Jānis teica, saki jā. Un Henri saka, apmēram ir skaidra. To jūs rītdien nākot klausīties un atbalstot, jūs varēsiet arī uzzināt. To redzēsiet. Patieso atbildi. 28. augusta koncerts, tur vēl tas... Nestāstīsim. Tur vēl tas plīvurs ir. Tur ir plīvurs, bet kad es saku vārdu grandiozi, es patiešām domāju grandiozi, iespējams... Viņiem atkal būs brīvs laiks, varēs atnākt vēl vienreiz, bet pagaidām, tas viss ir pēc maskēšanās tīkliem viss. Jā, bet pēdējā koncerta mērķis mums arī ir jau zināms, bet to mēs arī vēl nestāstīsim. Labi. Bet pēdējais koncerts būs veltīts ne tikai Ukrainas atbalstam, bet arī atbalstam šeit pat Latvijā, kuru mēs sniedzam, jo biedrība tev draugi, nu jau 10 gadi būs mazliet vairāk, kā mēs darām visu to, ko mēs darām, un tad to pēdējo koncertu mēs nolēmām, ka mēs tādu grandiozu uztaisīsim, bet šajā koncertā mēs pilnīgi noteikti absolūti visiem iesaku nākt ātrāk, nu tas ir nākt tā kā uz tiem sešiem, nevis tā kā nākt tikai uz to pašu vakaru, jo būs viskaut kas, ko darīt, būs iespēja gan pašiem patīt tīklus, mums ir arī šogad draugi no Smaidu darbnīcas, tie, kas pagājušo gadu bija ar bērniem, droši nāciet vēl, ņemiet līdzi suņus, kaķus, visus, kas jums ir, un pati foršākā lieta ir tā, ka pasākumā mēs tā kā cenšamies
to noliktavas pagalmu padarīt tādu mājīgu, lai cik dīvaini tas skanētu. Jo es jau arī puišiem teicu, ka šis Angāra Salurieta koncerti nav par bēdām un skumjām, lai cik dīvaini tas neliktos. Bet mūsu mērķis ir tā kā ar prieku izdarīt to labo darbu, ko tad nu, mēs daram. Un kamēr nespēlēs mūziķi, tikmēr, kur gadījies, kur ne, DJs Kārlis Ķilkuts palīdzēs mums visa vakara laikā uzturēt labu sajūtu Ventspils ielas apkārtē. Nu, lūk, visiem ar prieku ir iespēja palīdzēt Ukrainā šādā veidā. Jā, tik tiešām aicinām piedalīties, atbalstīt šādi vai citādi. Ja ir iespējams, protams, būt klāt, bet šajā brīdī mēs esam gatavi dzirdēt arī vienu dziesmu, droši vien no tā repertuāra, kas skanēs koncertā. Jā, tas ties. Laižam? Katru nakti drūmo man nomaina rīti Cerību pildīti pilni labrītiem Saplēsties tikli, sen salasīti Tūkstošiem ēnām gaismu pamanīt var Katru nakti drūmo man nomaina rīti Cerību pildīti pilni labrītiem Saplēsties tikli, sen salasīti Tūkstošiem ēnām gaismu pamanīt var Lai vai kādam spēkam tic Nekas tevi nesargās, ja vien pats kurš gan cits. Ja vien pats par sevi nedomās, pats no sevis nekas nerodās, tāpat nenokā. Darbu neieguldot, nekur nenonāks, tās ir patiesības, kuras nemainās. Nedomā, ko domās citi, esi nelokāms, nenoraksti sevi, ja reizēm nesokās. Pasmaid, smaids neko nemaksā Pofig, ja par tevi smējas kāds galvenais ir mēģināt kāpt sev pāri Laimīgi ir tie, kas nebaidās Katru nakti drūmo man nomaina rīt Cerību pildīti pilni labrītiem Saplēsties tikli, sen salasīti Tūkstošiem ēnām gaismu pamanīt var Katru nakti drūmo man nomaina rīt Cerību pildīti pilni labrītiem Saplēsties tikli, sen salasīti Tūkstošiem ēnām gaismu pamanīt var Katru nakti drūmo man nomaina rīt Cerību pildīti pilni labrītiem Saplēsties tikli, sen salasīti Tūkstošiem ēnām gaismu pamanīt var Katru nakti drūmo man nomaina rīt Cerību pildīti pilni labrītiem Saplēsties tikli, sen salasīti Tūkstošiem ēnām gaismu pamanīt var Katru nakti Da-re-re-re Da-re-re-re-re-re Da-re-re-re Da-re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